Sveiki, labdien! Tātad šīs dienas epizodē mums ir plānā paskrūvēt vienu žurku, pabeigt vienu žurku, precīzāk. Pēc palīdzības pie mums vērsās Viktorija. Pajautāja, vai mēs varam pamēģināt vēl šo sezonu dabeigt viņas mašīnu, kaut kad tūlīt ved pie manis. Tad jau skatīsimies, kas tad jādara, kā tad jādara, un sāksim kaut ko darīt. Tā kā jā. Jā, esmu klāt. Jā, dāja nāku. Tā, dabūjām viņu nost no Evaka, tikko iestūm viņu iekšā boksā. Koč jā, tūlīt es izpīpēšu, kas te vispār notiekās. Džedīti. Jebal! Kadoč, izkrāmēja tikko, gandrīz visu no mašīnas. Salons. Mums ir atbrīvots, labi, tad kaut kādas salona sūdi tie, lai paliek. Bagūzi arī pa lielam, tad kaut kādi gumijas un par kaut ko vēlāk uztraukties. Kā, jā, tūlīt celsim uz pacēlāju, skatīsimies, kas no apakšas notiek. Uz āto uzmetu AC apakšai. Arī būs bišķi ko padarīt. Bet tā kopsumā viss izsās plus mīnus. Ok. Jā, kurš jā. Tā kā es pat nezinu tagad, ko sākt jāizdomā. Laikam ar motortālu, jo apakš, nelabi, laikam jāpāriet tik un tā pilnīgi visām skrūvēm pāri, kas ir uz šīs mašīnas, jo man nekas te baigi neviešu uzticību. Koč izdomāšu tūlītās, kas ko kā, ko pirmo. Bet jā. Šī pirmajai dienai pietiks. Kaut kāda ideja aptuveni radusies, tā kā laiks doties mājās. Labrīt. Otrā diena. Ķeramies klāt. Lielam šodienas plāns ir vienkārši kaut ko visu pēc kārtas skrūvēt, lai atbrīvotos no tās čupas uz galda. Sakt likt kaut ko kopā, kaut ko dēļ, lai tā kaudze paliek mazāka. Jā, let's get it! Kurš no jums jau kliedz ekrānā, ka es kaut ko aizmirsu? Viena lieta, ko parasti bieži aizmirst. Šī plāksnīte aiz sparata. Nice. Karba sajūgs mums ir vietā, kardāns mums ir vietā, vajag vēl dabūt uzgriežņus. Neuztraucaties, plāksni arī pieliku. Palielam šai nedēļai tas būs viss. Tad jau nākamnedēļ turpinās ķersies klāt, jo tik un tā pagaidām diezgan daudz kas trūkst. Tā kā līdz nākamajai nedēļai. Labrīt, mīļā tauta. Šodien mums ir aiznākamā nedēļa, otrdien, teicu, tiekās nākamnedēļ. Nē, ir daudz cits lietas, ko darīt. Kroč, vakar bijām iedzinuši
žurku iekšā kaut ko bišķi padarīt, kamēr bija nedaudz laiks, ko mēs esam izdarījuši, plēm neko. Nu labi, kaut kas ir izdarīts. Mums ir atvesta haube, mašīnas krāsā īstā haube virsū. Saskatījām špiļkas, pieskatījām izplūdes kolektorus. Mūsu mājai bija nogrieztas kronšteins. Uztaisīju kronšteinu. Radiatoram arī nebija kronšteini plēlam. Tad vakar uztaisīju arī radiatoram kronšteinis, tie krāsojās žūst. Tagad galvenais ir dabūt sajūgam trubiņu, kas nāk no pedāļa ārā, jo tās nav. Un kā redzat, kārba ir atkal nost. Jo izrādās, ka tika atvests ne īstais sajūga komplekts, ir jāliek cits sajūga komplekts. Kroči, jā. Tas bija pavēlti viss. Līdz nākamajai reizei. Nezinu, ka tas būs. Jā, pēc neliela pārtraukuma no žurkas skrūvēšanas. Diezgan paliela. Mums tagad ir decembris. Mums tagad ir decembris. Happy New Year. Gandrīz. Ziemassvētku. Nu jā, palielam es domāju, ka Cviģiks iznāks. Ja viņš iznāks, tad jau būs lieldienas. Sveiciens lieldienā. Kroči, jā, bija pauzīte, man bija darbi, ko darīt. Nebija laika pieķerties. Jā, riepu sezonu. Es esmu riepinieks, ja nu kas. Tagad pieķērāmies klāt beidzot atkal. Progress ir. Raģiks viss ir samontots, viss ir. Tur iepriekš redzējāt visu to bracketu mounting video posmu. Jā, skrūvis neņemiet ārā, būs cits. Tāda, es nezinu, vai Nils ir teicis, bet tā mašīna reāli sastāv no depo skrūvēm. Samarezi. Kroči, kurš viss ir depo skrūvis. Nu, labi, tas... Take our word for it. Te ir viss pilnībā no depo skrūvēm. Ja te ir oriģinālās skrūves, tas ir jaunums. Jā, motoram ir salikta apkara. Mēs tad pēdējās, šodien mums ir piekdiena, mēs šo plēlu visu nedēļu kaut ko bišķiņam tad daram. Šobrīd notiek Vikas mašīnas uzliešana gaisā. Motoru mēs pielaidām. Mēģi. Test numur 1. To es kaut ko uzfilmēju ar telefonu. Bet jā, tā nāk. Mums ir salikta apkara, motors mums rūc, dzesi vajag pieliet, atgaisot, jātiek galā ar visādiem gremliniem, gobliniem, randomēs. Mums pečka, nezinu, kāpēc neiet. Tagad cenšamies salikt kaut cik salonu atpakaļ kopā, jo ķipa salons ir salikts, bija ķipa salikts, bet nekas nav pieskrūvēts. Panelis kustās, tas viss bija vienkārši samests kopā. Tā starp citu, jā, viss te tika vienkārši noņemts. No sērijas tas skrūvi nebija. Viss ir vienkārši. Viss ir. Labi, te ir saliku atpakaļ, viņš lai vadi nepapisēt. Bet jā, te viss vienkārši saspadās. Samainīju atslēgas, jānomaina durvis slēdzene, bagana vākam jānomaina slēdzene. Sajūga pedālim bija vienkārši ielikts pedālboks, nebija galvenais cilindrs un trubiņu sajūgu. Saliku to, tas bija murgs. Bremžu pedāls, kā redzat, tur nav buksīti ielikt, viņš staigā visos virzienos. Tas ir jāizdara, tur rūkst atspere. Tā ir jāieliek. Kroči, kaut kā tā pagaidām. Tagad sākam lēnām finalizēt visu. Apakšā mums viss ir salikts, jā, izplūde. Tagad vakar bija Viktorija pie Kalniņa, nopirka shortshifteri, to mēs ielikām, nopirka regulējumās sviras. Kurš jā, atgaisojam sajūgu, atgaisojam bremzes. Vārstavāks tika nomainīts, jo iepriekš, nezinu, kaut kādā veidā viņi ir uztaisījuši caurumu tajā vārstavākā. Jā, es nezinu tagad pat īstenībā. Varbūt tu vēlies kaut ko vēl piebilst. Īsumā sakot, ir vienkārši viss ir salikts, principā viss tā kā halfway ir, jo tā ir problēma šitai mašīnai, ka principā kaut kādi 30% no viņas pabeigšanas vienkārši lietas ir padirstas kaut kur. Kurš jā, es pat nezinu īstenībā, cik daudz mēs vēl tagad no šitā visa bullshit filmēsim, jo reāli tagad tas, ka tu gribi kaut ko darīt, tad kaut kas trūkst, kaut kas jāmeklē, kurš beigā galvas čakarēšana, visu to filmēšanu arī, un te pat nav īsti ko redzēt, jo pa lielam, kā jau teicu, tā mašīna izskatās, mēs esam izdarījuši tik dafigā, bet tā mašīna izsās tieši tāpat, kā viņa izskatījās iepriekš, bet teiksim tā, sūdīgāk. Pagaidām. Jā. Tiekamies zemā.
tā, kā redzam, izplūda mums atkal ir nost, jo no sākuma noņēma viņu vienkārši, lai termoekrāns saliktu, bet kurš termoekrāna nav īstā. Tāpēc es domāju, ka labi, nevar atstāt šitās briesmīgās šausmas, kurš aizstāsim šo mistisko ceļazīmi ar normālu cauruli. Uzliksim atpakaļ normālu gofru, kā man liekas, tur iepriekš bija. Labrīt! Nē, es nācu, tas pēdējais klips beidzās kaut kā šitā. Sveicināti atpakaļ. Šodien mums ir 20. mārts. Man liekas, ka pēdējais klips, kad kamera tika filmēts, es nezinu, decembris kaut kāds, laikam. Es pat neatceros, kas bija pēdējais filmēts, kas bija pēdējais darīts. Jā, karoči diezgan daudz, kas izdarīts par šo laiku. Parādīšu. Kā redzat, mašīna izsās beidzot pēc mašīnas. Priekš mums ir salikta. Es gribēju uzfilmēt, kā es priekšu lieku kopā. Labi, ka es nefilmēju, sadāk visu, ko es dzirdētu, būtu ļoti daudz lamādu. China. What the fuck is this? What the fuck is this? Man tās zajubāli, bļaļi. Jo vienīgā ordinālā lieta, kas mums šeit ir kapats. Spārni Ķīna, brille Ķīna, lukturi Ķīna, pagriezien Ķīna, bamperis Ķīna. Tur vēl faktors to, ka viņi ir bijusi sista un tur ir. Karoči teļuks arī ir tas nokrāsotais, ir tomēr līgs, ko es pašās beigās tikai piefiksēju. Bet jā, sanāca dabūt kaut cik to purnu plus mīnus tā kā taisnu. Protams, viņš nav taisns, tad ir viss tā kā, teiksim tā, anyway slikti, pamanam. Bet vismaz ir ok-ish. Salons mums pa lielam viss ir salikts. Jā, vajag skata, vajag stoku stūru uzlikt. Vajag tik galā taudīts jautājumu. Aizmugurējās lampas mums taisa kaut kādas gremlinus, gļukus un tādas sūdas, nezinu, jātiek ar to galā. Logu šot, kas mums nestrādā. Siksnes vēl jāpieskrūvē. Jā, es pamazām visur mainu, visas depo skrūvas uz OIM visādām skrūvēm. Pirms bagāžniekam, labi, pagūs vēl jāsaregulē. Te mums arī visādas plasmas jāsaliek, visādi tādu sīkumu. Dabūjām arī beidzot aizmugurējo bamperi, bāksvāciņu. Vakar Vika atveda. Mums ir difuzors aizmugurējiem bamperi, mums ir sānu moldingi, protams, Ķīnas. Cik ilgi viņi turēsies, es nezinu. Mums vajag, visticamāk, mēs līmēsim tās sliekšņu uzlikt. Zinu, lauki, bet vompu. Motortāpu mums tā glāža atcēt jāuzliek, bet tā motortāpa salikta. Dzesi mums ir dagaisot. Jā, vakarā atbrauc Vika, atvest kaut kādas vēl detaļas. Tad opetieši dagaisojām dzesi. Tikai joka pēc izdomājām tādu spontānu ideju, moši grib izbraukt. Pirmais testa brauciens vakar bija. Gadus esmu šo gaidījusi, šo mirkli vienkārši. Nav pagriezien. Kas nav? Žutka nedātu pagriezien. Es nezinu, kas te pa numuriem tur virsū ir, baidoja. Kam šis kontents ir Vikai vai mums? Mēs esam dauņi, mums pohuj. Viss pa lielam it kā ir fine, neskaitot tad viss, kas nav fine. Te no vadiem. Jā, es neatceros, es kaut ko teicu par to, neteicu to, bet es te vadus bišku sakopu vairāk lūgturiem visiem. Gan lūgturu štekeri, gan augstuma regulātori, gan pagriezieni, visi citi štekeri jauni, miglām jauni štekeri. Te vēl vajag logu bačuku štekeri dabūt, jo tad iepriekš arī bija kaut kādi pāķi. Tad jātiek ar šīdiem pārējiem vadiem vēl galā. Kurš jāplēm, tagad jātiek visādiem sīkiem gremliniem galā. Man ir vēl kaut kādi čupati skrūvēm, kas ir jāsamaina. Te pieņemsim priekšējiem amīšiem, tad arī depo skrūvas tās jānomaina. Kopumā mēs ļoti ātri jau tuvojamies finišu līnijai. Ceļam atpakaļ viņu augšā uz pacēlē, skatām no stripuļus. Vajag atgaisot bremzes, vajag nomainīt eļļu, vajag samainīt skrūvas, vajag saregulēt roceni. Tā kā laikam sāks ar to visu pasākumu. Kad es atradu, kāpēc mums vakar likās, ka mašīna baigi dīvaini brauc.
vaļā bija? Tad arī nebija pareizās skrūtīs tikai. Nahuj, bļā. Es vispār iesnas ir izgudrot. Kad jā, vakar likās mašīna baigi lēkā, likās baigi dīvaini. Un te bija uz pagaidu variantu ieliktas. Pēc, kad ieliktas stoks virs, man nebija stoks skrūves. Pohoj par to Vika žurku, bļā. No fakts. Es aizmirstu reāli Aikosu te vakardien. Un es izdzīvoju visu pilnu dienu bez Aikosu. Pilnu nakti, nevis dienu. Nē, čai, bļā, kaut kur tevi. Tu 8 vakar aizbrauc mājā. Tas ir daudz. Okay. Tas viss vakars bez Aikosu un viss rīts un viss tagad brauciens līdz šejienē bez Aikosu, bļā. Vai viņš Vika žurkā? Nē, viņš ir rabes. Jo mēs vakar izbraucām pilnīgi legāli tezerē. Nē, nebija. Neko. Bez telefona nebija līdz. Nevienības nebija līdz. To mēs labi nodarbojamies. Balstoties to, ka Nils neko nav filmējis, viņš beidzot ir paņēmis kameru, mēs filmējam pilnīgi uz sūdu. Viss principā tajā žurkai jau ir izdarīts. Nē, nekas nav izdarīts, jo nav jau nekas filmēts, tad jau nekas nav arī darīts. Nē, pilnīgi literally viss ir izdarīts, Nils neko nav safilmējis. Es nodarbojos ar OCD lietām. Ko tu dari pastāst? Literally numurs ir saskalīts, gribu viņu iztaist. Tu paki rāmurs, es pats esmu āmurs. Viņš jādabas taisno numuru, piekniedēsim numuru klāt pie līstas, nezinu, kur pie šīs līstas. Aizmugurē numuru arī uzliksim smuku zvītņu kniedē. Jo mēs ienīstam numuru āmīšu. Where's the rest of you? Where's the rest of you? Ar mīkstumiņiem. Literally fucking tev ir te caurumi divi perfekti. Perfekti, kur tev viņus vajadzētu? Nā! Tas ir tas divs dauni, bet. Vajadzētu šis te uztaisīt kaut kādu tēliju, ķipa tā kā, uz galda salikt vienkārši tās visas samarezus un tās jumtas krūves, ko tā mašīna turēs kopā. Es reāli varētu uzbūvēt bezhaslu māju no bļa Vika žurkas, kas tu piedurēji. Labrīt. Šeit nākamā diena. Vakar īstenībā diezgan daudz ko Robu izdarījām. Dagaisojām bremzes. Salonā beņķi ir beidzot pieskrūvēt uz ordinālajām skrūvēm un uzgriežņiem. Siksnes ir piestiprinātas. Samainījām eļļu, uzlikām tātas diskus virsū. Kaut kādus piemeklējām ar riepām. Es atregulēju arī aizmugurē roceni. Palielam visādus sīkumus vakar darījām. Šodien mums brauks ciemos Mārcis. No divi kungi. Tik galā bišķi ar vadību, kaut ko pieregulēt, tukšgaitu saregulēt, atgāzes, lai vismaz viss ir normāli. Mārcis bija. Mārcis gandrīz aizdedzināja mašīnu, labi es diržu. Mēs šautautu varam uztaisīt divi kungi, a.k.a. Mārcis un Emils. Small updates. Mums ir maldi... Labi, ne, jūs skaistat uz mani. Mums ir maldīgi atpakaļ. Proti, visu. Viņam ir jābūt šitā, vai ne? Jā. Es gan jau domātu, ka mēs liksim viņu šitā, vai ne? Jo ķipa M3, vai ne? Nope. We doing our way. Ew. Skaisti, skaisti. Tas ir aizmugurēji moldingi. Freshly out of bumper paint. Shoutouts depo. Shoutouts depo. Pīdarās! Mums ir smuka vadība, viss salikts, viņš rūts smuki, bumbuļo, visu čotka, miglas mums ir, viss. Braka viņš labi izskatās kamerā, da. Nē, dzīvo, viņš ar tikpat labi izskatās. Tā, paņēmām vienas dienas atļauju, brauksim tagad pakaļ detaļām, te reizes izbrauks testdēvā. Viņš patīkam iet vēl. Pagaidām, kāds atsauksmes? Ja neskaita visu to nepabeigto šitu, kas ir kaut kādas savirzi un lietas kaut kādas tādas, tad ir tīri fainais. Stūra ir nice, braukt ir nice, viņš ir tāds responsivi ļoti, pa latviski ļoti atsaucīgs. Overall. Tas ir pēc deguma, bet savādāk rauha ēna. Šādāds kalveni. Kad šī tev ir žurka un tu nezini, kur mēs esam atbraukuši.
Saņemies, vecīgi. Ja šis onkulis jūs nav apčakarējis vēl nereiz, tad jūs vēl neesat īsti žurka īpašnieks. Olā. Žurkē. Mēs atbraucām. Mans komentārs ir, mēs atbraucām. Viņi deva vēl kaut kāds tejienē, tas jau ir labi. 50% of the trip is done. Now the other 50. Serenāde. Ko nodaram? Bijām pie svežģiem. Protams, mums vairs naudas nav. Pareizāk Nielam, es tagad čilboju. Es savu noteikti neko nenopirku arī. Viss pēc standartiem. Jā, paņemām pāris detaļas, parunājāmies. Kaut kādas pāris vēl miscellaneous things, tu žurkai drusciņu tosols palīja ārā. Salabojām, visi čotka. Cerams. Mēs esam skatījuši ar Racu bērnu mājās. Izgāzīsim caur centru, jo mēs esam stilīgi. Tā ir sarkanā, gaidam kaut kādas vietējos, nu piebrauc. Robis grib uzskrēties katru rītiem. Tu atmeties vai viņš sākam izpērot? Sākam izpērot. Runājot par to, ka viss ir labi. Visi čip, čok. Kota klip. Tā, atvēst. Čekapiņš. Kas pat desām? Jā, bija aizdevuma to, ka varbūt kādu no spolēm. Jo mēs iepriekš raustījām spoles un varbūt kāds štekats nebija uz galam. Pamēģinām štekats. Nezinu. Tā jau redzēs. Tagad visi čoki. Nā, brauks, skatīs. Nē, nu varbūt arī ir kaut kas saistīts ar to, bļē, tūnu viņam. Es iekšēji stilēs pa fucking colu. Pipī skaļš. Bļē, skan labi. Bet tikko sākam izfērot, man liekas. Viņa vēl nevar iebērt. Viņa vispār nevar iebērt. Viņa kā ieber pirmajā, viņš aptiršās automāts. Nu tā kā sulīgi ieber. Noteikti es pirmo reizi uzspēļu rekordu. Jā, noteikti mēs nenorunājām tikko 10-20 minūtes par šo žurku un viss tika nofilmēts. Korči, jā, žurka ir atpakaļ. Test drives went. Slēpīs. Bija kaut kādi pāris mīnusiņi. Bet, nu labi, tas ir test drives, so labāk tas, lai notiek mūsu rokās, nekā Vikai kaut kur, un tur mums jābrauc viņa glābt kaut kur. Misfires viņam ir normāli atvalkot, ieslēdz, viņš aiziet. Nu, ka jums spola kaut kādas beigām, ko zinu. Nē, es teicu, ka spola, jā. Nu, kā varētu būt, ka spola? Visdrīzāk spola, jā. Es nezinu, kuru pārtu tu nofilmēji. Neko nav šejiens. Tu pat iebrauci? Nē. Šaudauts filmētājiem, viņš zina, ko viņš dara, viss ir kārtībā. Mēs piekasamies Kristenam, šis dalbējums pat nemāk podziņu uzspiest, jā. Es vēl pastāstīju, ko mēs nopirkām, jo mēs to noteikti iepriekš nedarījām. Jā, kad mums ir jaunas aizmugurēs lampas, OEMs, nav tie Ķīnas mēsli, un cerams, ka arī atrisinās mūsu lampu pārējās problēmas. Mums ir kompaktam lampa. Neizrādīja kompakts uzmanam, neinteresē. Kad mums ir paskēt broda, ručka trūkstošā. Gumīņas priekš bagāžnieku un nav reiks poga. Šai nedēļai viss jādodas mājās atpūsties tā kā... Sestdiena. Nē, nu labi, to mājās. Es braucu uz Tallinas kvartālu, kaut kāds Martiņu. Nu jā. Next day. Un, jā, mēs esam atpakaļ pirmdienu. Pielikām pie kompja. 1, 2, 3 ir misfires. Huizin. Kāpēc 1, 2, 3? Tresi, to viņš pazūd, bet kļūda ir paliks par misfire. Jā, mums vēl ir jānomaina zondas. Jā, kļūda par zondām. Šotkām izstāstījis par? Stāsta tos. Šotkas negāja, kaut kad bija. Tā kā mēs tā kā legāli aplīti izbraucām atkal toreiz ar Viku. Šotkas vienkārši negāja. Un Nils atklāja to, ka viņas vienkārši piepūstas ar krāsu un visu pēc kārtas. Un tur bija vienkārši tīri satīrīt un viss iet. Tas vēl jāsamaina, bet reku mums ir OEM lukturi. Cerams, kad atrisināsies visas problēmas, kas mums pagaidām ir. Kas ir drošinātājs. Nu, gan jau, ka nē, bet ceram. Oh, yeah! Kā ķeramies klāt pie darba. Laiku šotos depo.
Un tā kā visai pārējai žurkai, visi tojam. Smuki, nu, reka, visi ir smuki uzreiz. Pasaki čau! Čau! Čau. Small update day 2075. Tikām galā ar lampām. Mums ir power, mums ir reverse, mums ir migla. Gabarīti laikam. Ceru, laikam salonu pagai. Proti. Bagāžnieka visu. Mums vajag zondas atveda, vajag zondas ielikt jaunas. Mums vajag paņemt no šī 2.8 sodīni. Neviens nezin par to mašīnu. Bēdoj. Nu, ķip tas tā. Pēc tam redzēsiet, mums ir vēl viens projekts, kas būs pēc šī. Jā, kad no šitā motora jābūt spoles ir, jāpamēģina uzlikt šim, paskatīsies, kas notiks, jo te ir kaut kādas interkāda, NGK, varbūt tā ir problēma. Testa aplīts, Vika žurku. Viss legāli, viss forši. Te jau redzēt, kas tur beigās būs. Cerams, ka neizmetīs vairs misfire, pačakarējam štekeri drusciņi. Nē, small tests. Tas laikam nebija štekeri. Op. Tā, jā, kā redzējāt, apdicās, pamēģināsim no 2.8, paņemsim spoles, ieliksim šitien. Tā, neliels updateings, ko mēs izdarījām. Ko mēs nahu izdarījām? Mēs paņēmām fucking spoles ārā. Tā mainīja 1, 2, 3 spoles, ok, nekas nemainīja. Nu, paņēmām pravodku nost, paņēmām otru motoru, nekas nemainīja. Sveces nomainījām, guess what, nekas fucking nemainījās. Laikam tas ir tuns tomēr. Mēs neesam tik stulbi tomēr. Mēs visu izdarījām, kā vajadzēja, bet... Sazvanījām Mārķi. Mārķis pateica to, ka mēs esam lohi un pidari un, ķipa, lai mēs ejam pakārties. Vai nejauki no viņa puses, bet, nu, ķipa, nu, kā ir, tā ir. Nu. Mārķis tā neteica, nu, kas... Mārķis mūs mīl un mēs mīlam Mārķi. Labi, nomainīs lambdas. Mārķis teica pa lambdām. Nomainīs lambdas, tad būs vismaz pēc kā vadīties. Dībanās lambdas. Mēs mainam lambdas. Es tad augs mazgā. Paskaties, kā knovi. Man pārāk viņa izskatās, bet tā pļājas tavs rokas nāk. Buļu. Bļā, nu viņš nefokusē. Avoj. Un šādi. Nils, paskaidro šobrīd jau situāciju. Mēs ieliktu zondi. Mums vajag ņemt no motora kronšteinu, jo viņa ir tā, ka tieši tik pa garu. Viņa sitās pret kronšteinu. Jā, tā noteikti būs rītdienas problēma, ja es pēkšņi nedabūšu kaut motivācijas boost. Davai mainam. Ieraksti komentārā Robčiks Lokas. Labrīt, mīļā tauta. Šodien mums ir... Es pat nezinu, kuru dienu. Trešdien laikam. Pēdējais skats preps. Liekam zondas iekšā. Zonda mums ir vietā. Kronšteinu nevarēja dabūt nost dēļ zirnekļa. Nācās kaut kā tur bišku painženierēt, bet viss kārtībā. Zonda vietā. Kā saliekam visu atpakaļ kopā. Un jā. Kā mašīna gatavs katai. Laidīsim lejā, brauksim ārā. Robis rīt no rīta brauks uz apskati mums. Vai tagad? Vai tagad? Izdomā. Nā, pohu, jā, brauc tagad. Šaudauts iPhone kamerai. Mēs negribam sabiedēt inspektātus. Jā, mēs tagad daram šo aiz chill
As possible no cerijas. Tā, Robis iebrauc iekšā boksā. Es tagad arī skatīties to Viku pie reizes šeit satiksim, viņai kaut kur šeit jābūt. Kā, jā, skatīsies, kā mums ies. Ceru, ka viss būs kārtībā. Slēpjas no CSDT darbiniekiem. Mēs gandrīz izgājām skati. Jā, Kādu komentēt? Pāris sīkumu. Nu, reāli nekā tad nav. Finis tas labs. Jā, vai ne, es arī. Puikas gribēja pastīties man mašīnu. Jā. Otro reizīti. Viss. Kadoči, drīz būs skati. Labrīt! Tā, nākamā diena. Šodien mums ir sestdiena. Pulkstenis mums tagad ir 7:30 no rīta. Es atbraucu, kā vienmēr, laicīgāk uz darbu. Pamēģināsim tikt skaidrībā, kas notiek. Ar to visu, kas mums te vakar skatē nepatika. Un varbūt cerīgi tas, ka Robis atbrauks kaut cik arī laicīgi. Varbūt aizsūtīs viņu no rīta vēlreiz uz skatu. Par ko mums sarakstīja? Nu, kadoči sūdi pilnīgākai, te nav nekā. Te divi augšējie divnieki, tas ir pār aizmugurējiem lukturēm mums. Tātad, rekur. Sanāk, žurkai jādeg ir arī šeit gabarītam, tā kā otram. Sanāk divnieks vienkārši par to, ka nav otrā gabarīta. Sākam ar aizmugurējiem lukturiem. Gribējāt divus gabarītus, dabūjāt divus gabarītus. Vienīgais, kā es pie viņiem nonācu, es neteikšu, bet viņi ir. Tā kā, jā, tagad jānomaina aizmugurēs riepas un viss gatavs laikam. Reduktoru jautājums arī atrisināts. Tūlīt viņa Robis arī jau būs, viņam zvanīšu, teica, ka brauc. Tā kā jā, samainam riepas un skata vai divi mēģinam. Iedosim Robim mazo kameru līdzi, viņš brauc uz skatu. Lūdzu, ņem kameru un doties. Daibo. Mēs esam skatā. Man ir miksta piņiens paširā, bet, cerams, ka sajies. Šaudots mums CSDT brīnišķīgajiem strādniekiem. Ceru, ka viņi novērtēs. Tā ir bāli, es negribu vairāk braukt. Liekat mani fucking mierā, bet es nevaru. Kā es domāju, pie otrā skats ir? Nav. Karač, jā, mums ir redaktoru problēmas, proti. Ir viens tāds sidequests, ko tu vari izdarīt priekš šāda tāda savārīta redaktora, kas tev izslēdz faktu, ka tev viņš jāņem ārā. Diemžēl CSDT inspektori ir gudri. Šī gadījumā, diemžēl, mūsu gadījumā, diemžēl, jo viņi ir iemācījušies šādu feature, ko dara redaktoru tieši. Es neminēšu, protams, nekādus vārdus, ko mēs esam darījuši, kā mēs to darījām, bet, karači, jā, tur ir tāda maziņa problēma. Neko, jāmēģina šodien ātri līdz 2 dabūt redaktors, proti sestdiena šodien ir jāatbūt redaktors, jāsamaina un jābrauc vēlreiz. Tur tas ir vienīgais palicis divnieku diferenciāli, tur traucējumiem, blablabla, whatever. Smart words, karači, tev redaktori не работает. Karači, turpinot no mana video. Mums ir cits redaktors. Paldies žurkistam. Šautot žurkistam. Jā, viss ir smuki, mums ir redaktors. Otrs Vikas redaktors arī ir. Puļķēsim iekšā, opens, tieši priekš skatis onkuļiem. Tam redaktoram будет flippy floppy, там будет spin и там будет не spin. Там редактором будет спин вот этом, и там тоже римбурамбуровые там uz apli. Mēs dabūsim kopīrēt no Valdika. Šādāds Valdiksam. Es gan jau šī gadījumā būtu baigi izdevīgi, ja es panāktu palīdzēt viņam, bet lol. Mēs varam kopistiski nostāties šitien, ja? Šis saucās latviešu darbaspēks. Jā, lūdzu. Pis taisni. Ok. Es
jau ceļā. Kas par situāciju, Nils? Kad izsakam tā jābūt, atskaidot to, ka kāds aizmest redaktoru, viņš teik ir izvilkt tādā. Viņš ir izkārtībā. Tas redaktors ir iekšā? Labrīt, pirmdienā. Esmu atpakaļ skatē. Jobanākais veids, kā sāk pirmdienu, bet labi. Ебать интро. Bet jā, ir skati. Ir čotka, visi čotka. Varam atdot žurkistam redaktoru. Jā, liek iekšā viss noteikti. Tagad tikai viss sākās, līdz šim bija. Tu esi mana jūrmalā. Bet jā, tas bija tikai warmums. Tagad sākās īstā huņa. Rīvnatiem caurumi. Vienkārši piepūst bitumiņu drusiņu, lai nesapūst. Caurumi priekš uzlikām. Mēs laikam neko nepateicam, mēs laikam uzlikām. Šodien Džeksī tā kā tavs čoms, ka tu esi alkoholiķis un tad tev ir čoms, kas vienmēr tev atbrauc pakaļ un aiziet mājās 2 naktī. Šis instruments ir tā kā tas čoms. Man liekas, jebkura mašīna, kas ir bijusi bez hasela kontā, 90% turēs uz fucking rīvnatiem. Šautot šīdiem čali. Es nezinu, kur mēs palikām, bet mēs esam nonākuši kaut kādā situācijā. Kad širā. Jā, mēs dabujām diskus. Kaut kādi mounting klipus varam tagad iemest. Kača situācija šobrīd ir tāda, es nezinu, cik šo var daudz stāstīt, bet Vikas diski bija plānoti, ka priekšējie šobrīdējie būs aizmugurē. Mēs novienojāmies ar komandu, ka tā nebūs. Tagad priekšējie ir aizmugurē un aizmugurējie ir priekšā. Tagad ir viss skaisti, priekšā mums ir labi. Nu, izskatās labi, vai ne? Izskatās forši, viss ir stilīgi, bet dzīvē viņam ir drusciņi laikam pa daudz tā saucamā sagāzuma, un būs tur mazliet jāpielabo. Beidzot ir kaut kāda vēlme te kaut ko turpināt, jo viņš beidzot izskatās pēc normāla auto, kas varētu stāvēt tieši šī boksā. Šobrīd darbības plāns ir pielīmēt uzlikas, atalkojam sliekšņus, pašas metālus. Samatējam vakar, šodien atalkojam, bombijas klāt, un tad jau izskatīsies pēc vēl kaut kā labāk. Principā tagad kaut kāda vismaz sasēdinājums ir, tagad var darīt stulbas lietas un vienkārši katreiz izskaisies drusciņ labāk. Nevēlamies dzirdēt komentārus par disku krāsu. Mēs arī viņus ienīstam. Bet jā, tas ir no sērijas, jā, es nezinu, es teicu, viss metinātais, viss ir iekšā, viss tur ir sadarīts, stūri atlikām atpakaļ. Salons viss ir plus mīnus, nebijām šifti līdz galam salikuši. Tur salikām visu tādu smuki, visu čotka. Un jā. Uzmetīs kaut kādu timelapse, tā kā mēs tu līmēm tās uzliks, varbūt tagad. Diena 1738. Šodien tehniski mums viņa jāregulē būtu tā žurka. Pēc backgrounda skaņām var dzirdēt, ka visdrīzāk tas šodien nenotiks. Viss jautājums ir par fitmentu. Aiziet parādīt, ko Nils dara. Jā. Tagad mēs, kas ķipa it kā tāda, vispār vajadzētu filmēt. Nu labi, karoči. Nu jā, mēs rādam visu no savas. Rādam. Karoči ir tā, ka kā redzat, es esmu pilnīgi sabojājis aizmugurē arku. Šito visu, kas bija pielocīts, atlocīja atpakaļ. Jo es tā kā arī biju 99,9% pārliecināts to, ka tur nekas nav sametināts iekšā, ka viņi ir vienkārši pielocīti klāt. Un mans aizdoms apstiprinājās.
Es nezinu, tu varēsi Es nezinu, vai parādīt. es varu parādīt. Es nezinu, vai tu kaut ko redzēji, viņš fokusēs, bet skatot, es nofočēšu, un ja kas, tad es insert picture. Viņš iemetīs pāris bildes, kas tur no sērijas notiek šobrīd. Jā, un tā kā tehniski tas, pat ko mēs darām, beigās sanāk ir upgrades. Jo tur pat nav nekāda šuvja mastika, nekas tad ir. Vecā arka sapūsi izgriezta šitā pa virs uzmetināta un vienkārši aizlocīta. Nu, anyway, jā, kurš griezīsim reku pa šito kantīti, centīsimies uzmanīgi nesačakarējot pašu arku no āras redzamo, izgriezīsim šito visu kanti ārā, šito nafigu visu. Tas mums pie reizes iedos diezgan daudz vietu fitmentam. Arī kā mēs redzam, šie diski ļoti tādi spieķi ir ļoti uz āru. Spieķīgi. Jā, spieķīgi. Jā, Viktorija arī, tā kā, kad jau no sākuma, pirms vispār viņš rūca, kurš no paša sākuma jau teica to, ka grib redzēt fitments attaisnē mašīnai. Jo viņai ļoti besīja ārā tas, kad klasiskā žurku lieta, kā aizmugure mums ir šitā. Šo drag racer status. Jā, un viņa gribēja, lai tos attaisa. Protams, viņa nopirka diskus, kas noteikti nepalīdz situāciju. Vispār Gan speki, gan spilči viss, bet nu labi, tas besides the point, jopci, kā tas saplēsēs pakals ir jau. Anyways, tikko viņš rānu moklasies nedaudz. Tālākais plāns, jā, griežam, tad mēģinām vēlreiz mērīt fitmentu. Es tagad tik galā to retardēto kambera daudzumu, jo, nu tagad, bija, tad es nezinu. Nu kā iepriekš minējām. 8, labi, nē, moši ne 8, nu kaut kas 6, 7 točni. Un tas ir daudz par daudz. Fitment industrija. Otra puse jau bija ķipa plāna. To redzēt īsti. Principā tas, kas ir ārā, tas arī ir iekšā. Tik plati viņi arī ir. Jā, tas lieši uzlikas salīmējās, liekas afigēnā. Pagaidām vēl neplēsām neko nost. Vai viņš stāvs pacēlē, lai viņš stāv no sērijas sakals vēl vairāk nekā viņam vajadzētu. Žurka principā ir tādā pašā situācijā, kādā viņa bija iepriekš, kā vakar. Salīmējām visu. Jā, tā ir tarkas. Un tad ir tīri par fitmentu viss jādomā, viss tā situācija jāsaliek kopā ir. Fitments. Jā. Šo nahuj nav. Mārcis pie mums atbrauca, parādīt drusciņu. Zaibīt. Skan traki. Kroči, žurka tiks tagad pa snīko atklāta Vikai. Principā koncepts būs tāds, ka mēs vienkārši brauksim uz krasta, es vienkārši pielidošu blakus viņai. Nils aizbrauca pakaļ Vikai. Īsumā, jā, es tādu mojkā, es noskoloju mašīnu drusciņu. Kāds tās reakcijas tagad? Man tagad, es jau nezinu, ko gaidīt, ko jūs esat saplānojuši. Mēs tev varam mašīnu parādīt. Jā, un es nezinu, kā viņi izskatās. Es zinu, tā kā tikai nojaušu kaut kādas detaļiņas un viss. Es beigu satraukusies un nevaru sagaidīt. Es tagad pēc tās pēdējās dienas pa māju dzīvojos, un tas ir vienīgais, par ko es domāju, kad būs žurka, tāpēc Nilam, kāds updates, kā jums šodien iet? Es nezinu, kur mēs tagad braucam, bet tūlīt laikam būsim klāt. Redzēsim žurku. Tieši tā. Ir aiz mums, un ar žurts viņu ir. Ak, Dievs! Ir tik smuka. Ej, tu nos. Viņa tik labi skan. Ak, Dievs, viņa labi izskatās. Raudāties, tas es manu roku, kā viņa trīc, viņa tik smuki izskatās vienkārši. Ej, tu nos. Wow! Bērns ir priecīgs, viss ir labi. Vienkārši wow! Tagad vispār perfekti. Protunīga migla, viss kārtībā. Viņš paldies jums, Dievs, es nevaru nedomāties, cik... Es tik priecīgi, ka es jums uzticējos, ko jūs izdarīt. Daļai slikti. Zinu, ka jums bija grūti, jā. Vika ir mazliet emocionāli, mēs viņu baigi nefilmēsim.
Bet bērns ir priecīgs, viss ir kārtībā. Mēs esam nošāvuši pareizi. Skaidrībā.